Sniego tālai aizved līdz Ilonas dārzniecībai Penkulē, kur par Ziemassvētkiem atgādina vien pie durvīm esošā eglīte, bet iekšā īsts pavasars. Ražens auguši sīpolu loki, kastītais izpiķēts salāti, pumpurs raisa kalas un savam iznācienam gatavojas hiacints. Jau rīt kalas tikšot pārvietots un to vietā sēt tomāti. Lai gan visu gadu izbaudot pavasara burvību, Ilona ir ļoti optimistiska, domājot par nākamo gadu, smaids uz mirkli pazūd. Procenti ceļās katru gadu paliek dārgāk un dārgāk, lai es eksistētu, es savādāk nemaz nevaru. Protams, skatoties pēc cilvēkiem, es labprāt to preci, lai viņi pirktu, lai būtu pirktspējīgāks, viņi laistu lētāk, bet es nevaru to izdarīt, tad man ir jātais ciet un es nedaru neko. Un tomēr Ilona nosmē, ka vismaz zemapziņā šķiet, ka šogad esam pacēlušies par 1 milimetru simtdaļu tuvāk bedres malai. Te gan liels nopelns ir tam, ka divu brāļu ģimenēs ir 4 uzņēmumi, kas viens otram palīdz. Vīra un vīra brāļu zemnieku saimniecību tehnika tiek izmantot nevien pagast ceļu tīrīšanai, bet arī meža ciršanai. Ar sagatavoto šķaudu tiek apkurināt Ilonas siltumnīca, bet ziedi realizēta Svainas puķu veikalā. Nē, bet tas baigi, No vienas puses tas ir interesanti, jo mums jau nav ko dalīt. Mēs darām katrs savu darbu, mēs katrs atbildam par savu, bet tā kopsuma saiet kaut kā visi tā forši kopā. Stangu dzimtas uzņēmējiem jau pats uzvārds ir uzlicis pienākumu stingri turēties pie zemgales māla, un tās vienotībā ir spēks. Jo dzīvojam mēs tikai vienreiz, un vajag dzīvē saskatīt arī kaut ko jauku un skaistu. Nav tikai viss melns. Vai balts. Ir arī citi dzīves toņi.